Uzņēmumam Krauzers ir vairāk nekā 20 gadu pieredze apaļkoku pārvadājumos. Šogad laikā ieguldīts ilgtermiņu sadarbības veidošanā ar dažādiem partneriem, kā arī ieviestas apkārtējo vidas audzējošas tehnoloģijas. Katra kokvedēja ceļš sākas loģistikas centrā, kurā notiek efektīva resursu izmantošana, garantējot laika un izdevumu ekonomiju visām iesaistītajām pusēm – uzņēmumam, klientiem un sadarbības partnerim. Skatoties, kur klientam tā cirsuma atrodas no tās vietas, tad arī skatāmies un plānojam pēc kilometriem, kur būtu tuvāk un kur, lai arī klientam nav dārgi jāmaksā par transporta pakalpojumu, tad arī tas tiek ņemts vērā. Lai vairotu kokīpašnieku ieņēmumus, uzņēmumam ir sava datu bāze, kurā var redzēt klientu apaļkoku noliktavas un aktuālo situāciju krautuvēs, jo visi posmi ir pievienoti sistēmai. Tas ļauj plānot izdevīgākos kokvedēju maršrutus. Uzņēmuma autoparkā pašlaik ir 17 Volvo markas kokvedēju. To maršrutu tiek plānot pa visu Latviju. Domājot par ietekmu uz vidi, kokvedēji aprīkot ar sistēmu, kas riepu spiedienu pielāgo atbilstoši veicamajam ceļposmam. Piemēram, šī mašīna ir ar jaunāko CTI sistēmu aprīkot. Ja tas ceļš jau pamatā ir švaks, teiksim, parastā mašīna bez to sistēmu, nu, viņi tur aizvedīs 2-3 kravus un ceļš būs sabojāts pa lielam. Ar šito mašīnu, teiksim, tur piedomājot un prātīgi braucot, tu izvedīs krautu vispār bez problēmām, un tas ceļš tur pa lielam nemainīsies. Uzņēmuma kokvedējiem ir ražotāja pagarinātā garantija, bet kokvedēja tehnisko stāvokli ikdienā nodrošina uzņēmuma servises un diennakts tehniskais atbalsts. Tādējādi diagnostika iespējama jebkurā laikā un vietā. Kamēr tehnika ir jauna, pa lielam problēmas jau ļoti reti ir kaut kāds. Bet tomēr ir tā drošības sajūta, ka ir tas 24/7 palīdzība uz ceļu. Automašīnām tiek veikta iknedēļas diagnostika. Viss tiek pārbaudīts, atklāti defekti un tajā pašā dienā saremontēts. Jaunās tehnoloģijas kā transporta izsekošanas sistēma, dažādas aplikācijas ļauj plānot darbu pa minūtēm, noteikt uzņēmumu transporta atrašanās vietu un arī analizēt iegūtos datus un celt darba efektivitāti. Mums tā programma palīdz analizēt šoferu darbību, kā tiek izmantot tādas kā kruīzes kontrola vai tukšgaitā, cik tiek darbināts vai kāds ir degvielas patēriņš. Uzņēmums attīstās nepārtraukt, ik gadu tiek ieguldīts jaunās tehnoloģijās, kā arī kokvedēju vadītāju apmācības tiek veikts, lai varam sniegt kvalitatīvu pakalpojumu visā Latvijā.